Sveiks, skolēni! Mani sauc Mārtiņš, un esmu laboratorijas zinātnes skolas skolotājs. Un man tev ir jautājums. Ja šādu maisiņu, ko tu noteikti esi redzējis nevienu reizi vien, izmet ārā, kas ar to notiek? Nu, ja pat neizmet to ārā kaut kur dabā, kas nekādā gadījumā nav pieļaujams, bet iemet miskastē vienkārši, un tas nonāk poligonā. Kas tālāk notiek ar to maisiņu? Cik ilgu laiku tas poligonā paliks nesadalījies? Nu, tas iespējams esi lasījis, kaut kur skaties, bet tie varētu būt pat līdz 500 gadiem. 500 gadi maisiņš mētājs. Un tikmēr vēl nāk klāt. Tas nozīmē vienu, ka ir jādomā, no kādiem materiāliem izmantot lietas, un no kādiem neizmantot. Un tāpēc arī mums visi materiāli apkārt ir dabiskie un ir sintētiskie materiāli. Tā vietā es labprātāk izmantoju audumu maisiņu, vēl pēc tam nevis vienreiz, bet vairākas reizes, ja, un tur es varu kaut ko ielikt, ja kas to izmazgāt, un tad, ja šis audums nonāks tur, kur poligonā man būtu plastmasas maisiņš, man sanāk, nu, varbūt daži mēneši, gads, bet no šī maisiņa nekas nepalikt, šis vēl joprojām tur atrastos. Jo kokvilna, tātad šis te maisiņš, ja es tagad pastīšos, to starp citu arī var pastīties jebkurā, teiksim, biksēm, kreklam un tā tālāk, te ir tāds, kā saka, uzraksts, kas tad tur īsti par materiālu ir. Un, ja mēs pastamies, tad tā mums ir kokvilna, 100%. Kokvilna, kā dabiskais materiāls, to ļoti viegli noārda mikroorganismi, kas dzīvo dabā, jo tas ir iekļauts tajā ciklā. Tie dabiskie materiāli ir iekļaujas dabiskajos ciklos, un tad tos attiecīgi var kaut kādā mērā pārstrādāt, izmantot citur, tā tālāk. Tīpaši tie, kas nāk no tieši dzīvās dabas. Labi, liekam šo nost, un tad man te uz galda ir viss kaut kas, un kopā šodien mācīsimies mēs par dabiskajiem un sintētiskajiem materiāliem, kurus mēdz saukt par mākslīgajiem. Tātad tev stundai vajadzēs papīru un pildspalvu. Un uz papīra lapas, tad šodien tas uzdevums būs, ka tev vajadzēs pierakstīt, kas ir visi tie dabīgie materiāli, ja, tad te pēc stabiņā aiziet pēc kārtas, un attiecīgi, kas ir sintētiskie materiāli. Un paņemšies rakstām uzreiz, ierakstīsim, mums ir jau divi materiāli. Sintētiskais mums ir plastmasa. Tad nav obligāti jāveido tabula, pietiek, ja tie ir vienkārši divi stabiņi. Ja, un pie dabīgajiem mēs varam ierakstīt kokvilna. Nu tā, bet kāpēc izmantot sintētiskos materiālus, ja mums ir dabīgie, kuri tā kā nekaitē dabai, bet sintētiskie var kaitēt dabai? Nu, tad ķersimies pie tām visām lietām un skatīsimies. Tā, gribu sākumā paņemt, šeit man ir divas ķīmiskās vielas, precīzāk viens ir maisījums, tas ir tīrīšanas līdzeklis. Un otrs, tā man ir sērskābe. Abi šķīdumi, ja nonāk uz rokām, tad gan nav labi. Ja? Tas nozīmē, jābūt tiem traukiem izturīgiem, bet, ja pastīties laboratorijā, daudzas tādas ļoti kodīgas vielas turēs stikla traukos, bet, teiksim, mazākas kodīgas vielas var turēt arī plastmasas traukos. Un mājās bieži vien visādi tīrīšanas līdzekļi būs plastmasas traukos, tāpēc, ka, ja netīšām, iedomājās, aizķerās, trauks nokrīt, bet nesaplīst. Ja, tad mēs jau mācījāmies par materiālu īpašībām, kāpēc tos izmantot dažādas, ja, bet tātad mums attiecīgi vēl divi materiāli, tad plastmasa, kuru mēs pierakstījām, un ir vairāki plastmasu veidi, šķirošanā ir veseli 7 plastmasu veidi, kur saliek, ja pa plauktiņiem, mēs iemetam sākumā visu plastmasu vienā konteinerī, bet tālāk to sašķiro vairākos veidos. Un stikls, tas jau ir stikls. Tad vēl viens materiāls.
Tā pareizi, tas ir dabiskais. Stīkls. Šādi. Tā, liekam no malā. Kas mums vēl? Protams, ka pie dabīgajiem materiāliem mēs varam paņemt koku. Tad no tā, jau īssenis vēsturē, cik vien var atcerēties, kā saka, pietiekam ciets materiāls. No tā var veidot visu kaut ko, un sanāk, ka koks, tavas mēbele, māja, kaut kādi trauki, man pieņemsim, šeit ir tāda tā kā maisīšanas karota, un vēl jau vairāk no koka tālāk var uztaisīt kartonu, papīru, un tad ļoti vērtīgs izejmateriāls – koks. Pierakstam. Jūs tak pareizā stabiņā pierakstījāt, ja? Koks pie dabīgajiem. Jā, es arī pierakstīšu. Tā. Nākamais. Skatos, kas man te vēl ir. Man ir akmens. Protams, ka šis ir cilvēku radīts akmens. Tādā ziņā betons, no kā var veidot ēkas jau tālāk un aiziet tik uz priekšu. Bet pēc būtības tas ir veidots no iežiem, kas ir no dabas, tad pārstrādāti, un beigās mums ir pulveris, kuru atkal mēs varam padarīt cietu kā akmeni. Tad akmens tas mums būs noteikti kā būvmateriāls, var no tā veidot ceļus, un vēl citas tādas lielas vajadzīgas konstrukcijas, kur tas betons mums tur. Noteikti esat dzirdējuši tādu vārdu kā dzelzbetons. Tad tur māju būvēšanā betonu sajauc kopā ar dzelzi, tad saliek dzelzs stīgas speciāls, armatūra saucās, un tad virsū liek betonu, un mums sanāk dzelzbetons, kas ir izturīgs, no kā var taisīt ēkas. Tātad akmens. Kur jāieraksta? Protams, jūs jau paši labi zināt. Es arī rakstu akmens. Tā, ja mēs skatāmies, ko es varu atrast vēl šeit man uz galda. Ja es skatos pie akmens, man līdzīgs materiāls ir keramika. Pēc būtības tās var būt māla krūzes, tās var būt, kurā ir tam mālam ir tāda nokrāsa, jūs jau zinat, kā māla traukiem. Bet ir arī baltais māls, no kā var taisīt arī baltu keramiku. Noteikti esat redzējuši baltas krūzes, baltus šķīvis, un tā tālāk. Un tad tas, kur mēs, kā skan, riktīgi. Tad keramika no tā tieši tāpat kā akmens un koks ir jau, manuprāt, gadu tūkstošiem izmantoti. Un no tā tad kā reiz var taisīt lietas, kuras saglabājas ļoti ilgi. Bet starp citu, interesanta lieta. Es minēju, ja es lieku plastmasas maisiņu, tas man 500 gadus nesadalās. Ja taisa speciāli bio noārdošos maisiņus, tad jau tas varētu noārdīties ātrāk noteikti, bet keramika nenoārdās vispār. Tas nozīmē poligonā to likt. Ļoti svarīgi savākt būvgružus atsevišķi. Tie būtu, pieņemsim, tur varētu būt akmens iekšā, tur varētu būt keramika iekšā, un attiecīgi tos tālāk var izmantot, pieņemsim, kā jaunu ceļu būvēšanai vai kaut kādu ēkas konstrukciju būvēšanai, ka tur vienkārši tos gružus ieliek iekšā kā pildvielu un, attiecīgi, mums vajag mazāk izmantot pašu būvmateriālu. Tad tos var ļoti labi izmantot, bet plastmasu mēs nevaram tur izmantot. Un tāpēc, iedomājieties, māju no plastmasas izturības ziņā galīgi neturētu, ja kāds vēl tur pieiet pie sienas un nogāstos vēl, un vēl visa ēka nogāstos. Nē. Protams, kad ir kaut kādas saliekamās teltis un tam līdzīgi, bet tur jau izmanto kaut ko citu. Ja jau pie teltīm esam, tur parasti izmanto metālu, protams, ne jau karoti, bet tur ir tie metāla stieņi. Tad metāls mums ir dažādi. Mums ir šķērēm, āmuram, tad mums sanāk dažādi tie metāli ir. Visbiežāk mums ir izmantotais dzels,
un tad no tā uztais konstrukcijas, kas to telti var noturēt. Un tad metāli, tā kā tie nāk patiešo no dabas, no iežiem, tālāk tos pārstrādā, iegūst tīrus metālus, bet ja metāls, nu pieņemsim, es jau noteikti esmu redzējuši, ja man nonāk, teiksim, nagla, vai kaut kāds cits metāla priekšmets, ja metāla žogu noteikti esmu kaut kādas detaļas redzējuši, kas notiek pēc laika? Sarūsē. Pārvēršas par tiem pašiem iežiem, no kuriem tie ir radīti. Tāpēc metāls mums ir šeit. Es saprotu, es rakstu jau šeit blakus, bet jūs droši varat rakstīt zemāk. Es vienkārši vēlos ietilpt iekšā vienā šajā ailītē, lai es neaizskrienu kaut kur citur, bet jūs droši rakstat stabiņā tālāk, kas tie par materiāliem. Tātad metāli. Mums ir arī dabīgie materiāli. Tā. Un pie teltīm ir vēl viena lieta. Mums ir dažādi, man ir audumi, pieņemsim šis, man ir kokvilnas dvielis no virtuves, un, jā, te jau tā izlasīt grūti, bet te ir rakstīts, ka te kokvilni, jā, atkal kā jau teicu, katram audumam ir pierakstīts klāt. Nu šeit gan šis man ir nogriezts gabaliņš no maniem aizkariem. Es ceru, ka mājās man neviens tagad neteiks, ka, nu, es esmu nogriezts no aizkariem nost, nu, ceru, ka nepamanīs. Un tad jau sanāk, šis gan vairs nav dabiskais, bet te ir tādas ļoti interesantas tās šķiedras, te saucās mākslīgās šķiedras. Ja, un tad tās patiesībā ir daudz dažādas. Es varētu teikt, tāda plastmasu, tādu plastisku masu, ko uztais, izvelk tādās tievos diedziņos uz, nu, kur man pieņemsim, šis arī ir, te sanāk tāds diedziņi, ja tievi, tos savērpj, ja, un tālāk no tā var auklas taisīt vai audumus. Ja, un tad sanāk, mums ir, nu, mākslīgās šķiedras. Un tad jau, kur mākslīgās šķiedras jāpieraksta? Mākslīgās, pareizi. Tātad tie ir sintētiskie materiāli, ja var rakstīt mākslīgās šķiedras. Tā. Nu, tās, starp citu, vēl arī mēdz saukt par sintētiskajām. Tad ieliksim iekšā, te es ierakstīšu iekavās sintētiskās. Sintētiskās šķiedras. Nu tā, un vēl kas mums ir šeit no tiem materiāliem. Jā, neparādīju, ka man ir dažādi materiāli, kuri, jūs noteikti zinat, tātad gumijas. Ja es paņemu tātad gumijas balons no gumijas, ja, un to jau taisa no naftas produktiem, un parasti jau to, ko skait pie naftas produktiem, tur jau tā skaitās sintētiskās šķiedras, ne, bet, nu, sintētiskie materiāli, ja, tātad gumija. Gumija. Un tā gumija, starp citu, arī ļoti grūti sadalās dabā, tāpēc, nu, kā saka, vēlams, lai tā tur mazāk nonāk, bet izaicinājums ir tas, ka plastmas vismaz var pārstrādāt, gumiju īsti nē. Tā, bet šeit man ir, jā, tās glāzes tādas pašas, mājās jums viss tādas ir, jā, redz, kur vēl dabīgais materiāls. Āda. Ja, tu jostas, maki, apavi, noteikti tātad, nu, no dzīvniekiem mēs paņemam ādu, jā, speciāli apstrādājam un gatavs. Un, protams, tā āda diezgan labi arī sadalās dabā. Nu, vienīgais parasti gumijas zola, plastmas zola, nu, kas mums tur ir, tas gan paliek tur 500 gadus vai cik, nu, kā nu kurš materiāls. Ja, tātad āda. Pierakstam to. Tā. Ķeramies vēl vienai lietai klāt. Jā, es gribēju tā parādīt vienu eksperimentu vēl galā. Šeit kokvilna, kas dabā viegli sadalās, iemetam viena vieta. Tātad man ir kokvilnas aukla. Paņem to gabalu. Tā. Paņemsim mākslīgo šķiedru. Starp citu, mākslīgās šķiedras varbūt visādas tur. Ir poliesters, akrils un vēl visādas citas šķiedras, ja pieņemsim. Man
Šeit vilnas ir tīras vilnas diegi. Šeit ir samaisīts. Daļa vilna, daļa akrils, ja, 50 uz 50. Vienkārši izturīgāks materiāls. Un es iemetīšu vienu cimdu iekšā šeit. Un tagad mēs pamēģināsim, ja tam visam uzliek virsū sērskābi. Tā. Man vienu cimdu jāuzvelk virsū, lai man rokas paliek vesels. Šādi. Ir. Nu, skatāmies. 1, 2, 3 un 4. Ja es skatos, es kā kokvilnu uzreiz sēd, sāk tur pilnīgi tādā ziņā, kā saka, ķīmiskās vielas diezgan viegli to sēd. Šeit kokvilnas diegs, tas arī pamazām sāk tikt sēsts. Tad, attiecīgi, šeit mākslīgā šķirta plasmasas traukos, starp citu sērskā var glabāt, tāpēc arī tas mums pagaidām vēl nereaģē. Un gumijas cimds, nevēlties uzvilkt gumijas cimdu virsū. Bet pieliksim vēl, es gribu reiktīgāk. Pātrināsim nedaudz procesu. Tā, 1, 2, kokvilna, mums tas ir ogļhidrāts, celuloza, un tātad pēc būtības, šādi te sanāk. Tā, liekam vēl šeit. Jā, turpat arī reakcija notiek nedaudz. Jā, cimdam jau virsū. Tur nekas. Ko? Redz, kā sintētiskā šķidra, starp citu, reaģē pilnīgi citādāk nekā kokvilna. Ja? Pilnīgi cits rezultāts, bet smako gan traki. Ko es no šī varu pateikt? Materiāli mums iedalās divās grupās. Dabīgie un sintētiskie. Un tad dabīgie tie vai ļoti labi sadalās dabā, vai pilnībā nesadalās kā akmens un keramika. Vai attiecīgi ir tie paši sintētiskie materiāli, kuri tur jau attiecīgi, kā teikt, tik labi nesadalās, bet tad ir jāskatās, kā tos var pārstrādāt. Ko? Ceru, visu esi sarakstījis. Un, ja esi kaut ko palaidis garām, spied tava klase, skaties stundu vēlreiz, bet tagad es saku atā.